tieši pirms pusgada, augusta sākumā, es biju ieradusies uzvaras parkā, lai mācītos rollerslēpošanu. Taču tagad ir pienākusi kārtīga ziema, tāpēc šoreiz esmu ieradusies, lai pieredzējuši trenera vadībā mācītos distanču slēpošanu. Čau, Ulti! Esmu ieradusies pie tevis, lai mazliet pamācītos tātad distanču slēpošanu. Vasarā šeit biju tur citu un mācījos rollerslēpošanu, tā kā kaut kāds nosacīts pamats man tam visam ir, bet neesmu nekad tā kā uzkāpus uz distanču slēpēm, tā kā varbūt sākumā vispār. Ar ko mēs sāksim? Tā, lai klasisko soli un arī slidsoli apgūtu, ir nepieciešami slēpzābaki, ir nepieciešams nojas, un ir nepieciešams slēpes. Šodien mēs apgūsim klasisko soli, tāpēc mēs esam izvēlējušies klasiskā stila zābaciņus. Tie ir šādi. Nojas mēs izvēlamies līdz pleciem, un tas ir tas garums, lai tiksim, veiksmīgāk mēs tiktu uz priekšu. Slēpes mēs pielāgojam arī pēc cilvēka auguma, un ātrākais veids, kā mēs varam noskaidrot, kādu garumu mums vajadzīgs ar klasiskajam stilam, paceļam roku augšā un ieliecam delnus locītavu. Jā, un tas izskatās apmēram šādi te. Lai rastos vispār priekšas par klasisko stilu, ko mēs šodien mācīsimies, būs jāimitē. Tas būs gan slēpotāja stāja, gan arī soļi, ko mēs veiksim klasiskajā stilā jāimitē vienkārši lecot imitācijas. Mums ir jāiemācās, kāda īsti ir slēpotāja stāja. Mums ir skats uz priekšu un ķermeņa augšdaļa noliekta uz priekšu. Nedaudz ieliekti ceļi. Jā. Un tas viss, šī te visa kombinācija ir tā, kas mums liks stabilāk justies uz slēpēm, slēpojuma laikā. Jā, jo līdz ko mēs zaudējam šo te slēpotāju stāju, līdz ar to mums arī zūd stabilitāte. Vienmēr jāatcerās tas ir, kad skats ir uz priekšu, lai mēs redzētu, kas mums notiekās priekšā. Jā, nedaudz varbūt ceļus, nedaudz var ieliekt vēl. Jā, nu, kaut kā apmēram šādi. Hop! Jā, nedaudz ķermeņa augšdaļa, taisnāk nedaudz, jā. Tālāk mums ir lekšanas imitācijas, mēs apgūsim kāju darbību. Tātad atkal ir sākumā visu laiku šis slēpotājs stāja, rokas mums ir aiz muguras, un lecieni ir mums uz priekšu. Jā? Un izturam balstu uz vienas kājas, apmēram izskaitam līdz trīs, un nākošais lecienis. Kāju mēs neceļam šādi te augšā, ir šeit mēs viņu nedaudz tikai paceļam. Ja? Un lecienus mēs izdarām plašākus uz priekšu. Viss ir tendēts uz priekšu. Jo mēs tālāk leksim, jo arī tālāk mēs slīdēsim. Ja? Jā, saglabā līdzsvaru. Ja, tad vairāk jācenšās ir lekt uz priekšu, lekt tālāk. Un skats uz priekšu, Ilze, jā. Teiksim, nebūtu vēlams likt klāt roku darbību, jo šīs darbības var nojaukt kāju darbību. Līdz ar to var atkal pazust visu šī te saskaņotā darbība. Ja mums ir uz trases špūre, ja mēs liekam vienu slēpī špūrē un otra kāja būs kā palīdzēs, kā atspērties vieglāk. Šeit atkal sākumā ir viss tas pats slēpotājs stāja un atgrūdiens ar kāju un slīdējums uz priekšu. Ja? Un apstājamies. Ja? Tieši tā, sākumā arī ir grūtāk, tāpēc ir ar vienu slēpi, lai vieglāk būtu pierast pie šīs sajūtas. Jā, galvenais sakoncentrēt uzmanību un jā, sīkiem solīšiem paslīd uz priekšu un tad tikai nākošo dari kustību. Jā, un viss. Tad nākošo darbību ļoti lēni un mierīgi un pacietīgi galvenais. Ah!
Labi, sadarbošanās lietas rokas pleca. Šitā te. Un šis signājums kopā tiek darīts. Tā, nu. Tā, palīdzam viens otram noturēt līdzsvaru. Jā, ilgāk slīdē. Nu, tā, var? Nu, aiziet. Turies. Paga, man nesanāk. Nekas. Nu. Labi. Nu. Labi. Tad sanāk abas slēpes likt kājās. Un šīs te izsoļošanas imitācija, ja? Mēs vienkārši soļojam, bet neļaujam slēpēm izslīdēt. Ja? Un meklējam to brīdi, kad slēpe neizslīd, lai mēs varētu veikt kustību uz priekšu. Ja? Slēpe. Tātad galvenais ir te ceļu darbība, ja? Redzēt šis te, ja? Kad kāja ir zem sevīm, tā ir tā vieta, kad slēpe, teiksim, ir piespiesta, ja apakšā būtu smēre, ja, tad viņa tā slēpe neizslīdētu uz apakaļu. Un šis brīdis ir tas, ka tu atsperies. Un tad veic nākošo kustību uz priekšu un atkal meklē to pozīciju, kad ir kad pēda tev zem sevis ir. Ilze, skats uz priekšu un pa daudz noliekusies ceļus vairāk. Jā, ceļos. Šeit viņi ir jākustina. Ceļi. Pārnes svaru, neizslīdi, tu steidzies. Bet jebkurā gadījumā tās ir pozitīvas emocijas, kas tiek atstātas visas dienas garumā. Varbūt atcerās arī nākošajā dienā, kā ir cilvēks darbojies. No. Jā. Garāk slīdi, ilgāk uz vienas slēpītes paslīd, tad uz otras. Jā, va. Labi. Uz vienas slēpes, uz otras. Uz vienas slēpes, uz otras slēpes. Aiziet. Turpini. Jā, va. Nesteidzies. Tālāk slīd uz vienu slēpi paslīd un uz otras paslīd tālāk, jā. Jā, labi. Plašāk slīdi, plašāk. Garāk. Uz priekšu vairāk. Rokas aiz muguras lietas, skatiens uz priekšu. Kādam ir jāizskatās galā, ir? Gan vienā virzienā, gan otrā. Ko mēs mācāmies? Labi, viss kārtībā. Šodien mums ar Ilzi bija mēķis iemācīties pārvietoties klasiskā stilā. Un vairāk uzsvaru mēs likām uz kāju darbību, jo vienā nodarbībā mēs nevaram apgūt gan kāju, gan roku darbības, jo tad mums viss sajuks un nekas mums nesanāk. Tāpēc mums ir nepieciešams vairāk nodarbības, lai Ilze apgūtu šo klasiskā stilā veidu, un kur viņa apgūs roku darbību un, protams, vēl pilnveidos kāju darbību, lai būtu šī te saskaņota darbība gan rokām, gan kājām. Tā kā mēs ar Ilzi tiksimies rīt, parīt vai aizparīt, un es ceru, kad Ilzei būs drosme, grība un vēlēšanās šo klasiskā stila veidu iemācīties tā, lai viņa būtu pilnvērtīgā ziemas prieku baudītāja un lieliska slēpotāja ne tikai Uzvaras parkā, bet arī pārējās Latvijas lielākajās slēpošanas trasēs. Vēl sev paldies, Ulga, bija tiešām ļoti interesanti.